galvos ir iecienīti Irēnas gatavotie mārutki. Viņa tos iesaka ne tikai kā piedevu ēdieniem, bet arī dažādu slimību ārstēšanai. Irēna rāda mazdārziņu, kur katru rudeni tiek novākta mārutku raža. Bet tīri izravētās vagās aug kartupeļi. Izrādās, Irēna no mazā lauciņa novāc divas ražas. Vispirms izaug agrie kartupeļi, bet pēc jāņem no zemes lien ārā mārutku laksti. Līdz rudenim laksti izaugot 80 cm gari. Un rudenī jau parasti mani kaimiņi zina, ka ķerra stāv dārza galā, tad Irēna kaut kur ir mārutkos. Jo, var sakot dārza. Un tad sāk saukt, Irēna, kur tu esi? Rudenī Irēna mārutkus novāc un noliek pagrabā. Vēlāk gatavo nelielās porcijās. Kāpēc ne visu uzreiz? To es pats vēlāk sapratīšot. Tad dodamies rīvēt? Dodamies rīvēt, jā. Labi. Tīrīt un rīvēt. Ļuba večeram prīdu. Vajag obligāti? Vajag. Pirms rīvēšanas saknes kārtīgi jānomazgā, jānomizo un jāsagriež. Kamēr darbojamies, Irēna stāsta, ka mārutkus var ne tikai ēst. Ir pat receptes, ka vispār var taisīt mārutkus ar mēdu, tur ar visu kaut ko, likt kompreses pie sāpošajām vietām, pie sāpošiem kauliem. Un visbeidzot mārutku rīvēšana, ja pareizāk sakot malšana suluspiedē. Irēna uzvelk gāzmasku, lai nekostu acīs. Nu, sāksim. Tā, kur tas? To dēku labi. Un tā uzmanīgi izjūtot, vai neiestrēs. Tur ir smagi iet, nemaz tik viens. Nē, neiet smagi, es varu uzspiest. Es sapratu, kurš ir tas moments, kad sāk raudāt. Es domāju, kāpēc neraudāt? Parasti jūs daudz vairāk maļat, vai ne? Nu, es maļu tā, ka porcija sanāk mazākais kilogramu, jo tad ir ļoti viegli zināms deva. Tā, lai iznāk apmēram līdz 2,5–3. Maksimums ir 3, vairāk par 3 nevar. Nav iespējams izturēt. Nu lūk, tagad man ir skaidrs, kāpēc rudenī nevar samalt visu ražu. Gāzmaskā tomēr ilgi strādāt ir grūti, bet bez tās vienīga raudāšana. Beigās pievienojam mārutkiem citronu sulu, lai mārutki ar laiku nepaliktu palēki, cukuru, sāli un ūdeni. Visu kārtīgi samaisām. Nu, tāda putriņa viņa arī būs. Un gatavs? Ir gatavs. Ir gatavs, ir visu burkā. Pagaršot, kad vajag? Var pagaršot. Garšīgi. Pats tas, ko vajag. Pats tas, ko vajag. Tad varbūt tagad es jums iemācīšu kaut ko no savām datorprasmēm. Ļoti labi, priecāšos. Irēnas māsa raksta, ka dators Irēnai vajadzīgs pieredzes apmaiņai un produkcijas reklamēšanai. Manuprāt, Irēnas mārutku saimniecībā lieti noderēs arī Microsoft Office Excel tabulas. Tajās ļoti ērti var veikt aprēķinus. Uztaisīsim virtuālo to formulu, aprēķinu mārutku receptē, kur mēs ieliksim sastāvdaļas, cik kādas vajag, un ja mēs zināsim vienas sastāvdaļas daudzumu, tad mēs uzzināsim arī citu. Vienā ailē ierakstām, cik kilogramus sarīvētu mārutku var iegūt, teiksim, no 3 kilogramiem mārutku sakņu. Tas ir 1,5 kilograms. Kas tālāk nepieciešams? Tālāk ir citrons. Citroni. Jā, tur arī būs tas pats. Ja, teiksim, priekš 1 kilograma rīvētu mārutku vajag, lai būtu vismaz puslitris sulas, citronu var vajag 2 reizes vairāk. Tātad, ja te būs 1,5 kilograma, tad veikalā jāpērk citroni 3 kilogrami. Un cukurs nepieciešams? Uz 1 kilogramu 5 ēdam karotes. Uz 1,5 būs 7,5 līdz 8. 7,5 ēdam karotes ir aptuveni 0,375 kg cukura. Vēl nepieciešami 50 grami sāls un ūdens pēc katra ieskatiem. Rezultātā mēs saskaitām visas tās šūnas, kuras bija aprēķinātas. Pielikām klāt ūdens daudzumu, kuru mēs pierakstām no rokas, cik mēs liejam klāt.
Nu, rezultāts ir pavisam precīzs. Mēs iegūtu 3,5–8,25 kg gatavu garšīgu mārutku. Mainot mārutku sakņu daudzumu tabulas ailē, tabula automātiski izreikinās arī pārējo sastāvdaļu un gala produkta daudzumu un laiku, kas nepieciešams mārutku pagatavošanai. Lūk, es ceru, ka jums tas ļoti palīdzēs. Noteikti palīdzēs. Ja gribēsiet paskatīties kaut ko vēl vairāk par datoriem, tad mājaslapā 3w.pieslēdzieslatvija.lv ir pieejama datorskola Mācies pats. Tur var apskatīties sev interesējošo tēmu, pats iziet cauri tas, kas interesē, pareizi, jo redzi, tagad jau būs citādāk. Tas būs mans dators, un es varēšu tas jau ir mans, un es varēšu darīt to, kas man patīk. Darba man bija jādara tas, kas man bija jādara. Tā, nu tad es jums dāvinu par darbu. Tas ir jums, un šitos vēl draugiem padāvināsiet. Jā, paldies, bija ļoti interesanti, bija garšīgi. Nu, ļoti labi. Mazliet paraudāju un ceru, ka arī jums noderēs tas, ko es jums parādīju. Gan jau noderēs. Cerēsim, paldies, visu labu. Tā. Tā. Nu, tā.